Re! Viss ēters ir te! Šajā darbā netiem mums jā, ir ļoti aktuāls darbs šim laikmetam, kur mums ir tik dažādas informācijas avoti un katrs vēlas paust savu viedokli, ka tas ir pareizais viedoklis un citas, ka cits viedoklis nav pareizs. Un vēl jau vairāk politiskie diskursi, kā tiek operēts ar sabiedrību un kā tiek manipulēts ar sabiedrību. Trāpīgo gleznu Ausakals Balšķinieks uzgleznoja 1993. Gadā. Sabiedrības pārmaiņu laikā, bet ir sajūta, ka tā radīta šajos laikos. Lai cik satīrisks varētu šķist viņu kompozīcijas, mākslinieks centās nevis nosodīt vai kritizēt, bet drīzāk ļāva katram pašam identificēties ar tēliem. Tas ainas esot viņam parādījušās galvā kā tāds stāsts, ko viņš vēlas parādīt, ka tā ir tā viņa ikdiena. Ja mēs ietu pie darbiem ar lupu, mēs saskatītu, kā vismazākās mizanscēnas precīzi izgleznotas. Un, man liekas, tas ir tas unikālākais viņa tai glezniecības stilā. Viņš spēja ietvert arī tādas makro detalizētas detaļas. Balšķiniekam piemeta izcils humors, kaut gan dzīvē pats viņš bija klusētājs. Katru dzīves ainiņu uz audekla viņš gleznoja perfekti, un detaļi bieži bija galvenā intriga gleznās. Un pats sevi darbos viņš arī iegleznoja, un it kā no malas vēroja, kā tad tēli dzīvojas un publika reaģē. Katram savs mobilais telefons. Baušķinieki interesi gan par tehnoloģijas attīstību ir, un zinātnisko fantastiku ir brīnumaini tajā ziņā, ka lietas sāk parādīties arī mūsdienās, kad mēs viņus tā kā pēc 20 gadiem kopš darbs ir tapis, tā jau ir mūsu ikdiena. Tā vairs nav tikai fantastika vai ideja, bet tas jau ir tā ir realitāte. Paralēli detalizētiem portretējumiem autora darbos iedzīvojas tādi neparasti tēli kā citplanētieši, roboti un milži. Tas atklāja mākslinieka nebeidzamo fantāziju un aizraušanos ar zinātnes un tehnoloģiju attīstību – zinātnesko fantastiku. Tas 88. Gada darbs ir tāds, it kā tāds ir kungs, kas vēro ar binokli dāmu pie televizoru, un tad šobrīd mums ir sociālie tīkli, kur mēs varam vērot jebkuru, jebkurā valstī, jebkurā vietā, jebkurā laikā, pat viņiem nemaz nezinot. Mēs arī caur šo ekrānu spējam uzzināt par visiem cilvēkiem visu. Izstāde Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā laikmetu vizionārs Ausakals Balšķinieks veltīta mākslinieka Dairatei. Ilze Strenga, Raimonds Rumba, Latvijas Televīzija.